Moldova ar tās 2,6 miljoniem iedzīvotāju pirms gada kopā ar Ukrainu kļuva par Eiropas Savienības kandidātu valsti, taču tā joprojām tiek uzskatīta par ļoti ievainojamu. Moldovā ir liela Krievijas ietekme un valsts iespējas sev aizstāvēt Krievijas iebrukuma gadījumā tikpat kā nekādas. Mūsu filmēšanas grupa Ilze Nagla un Ivar Žepicki spētīja, ko Moldovas iedzīvotāji domā par nākotnes izvēli starp Eiropu un Krieviju. Krievijas sāktā kara Ukrainā sekas te Moldovā jūt. Gan beigusies Krievijas gāze, gan ieradušies ap 80 tūkstošiem bēgļu no Ukrainas. Bet kopš Krievijas karakuģi vairs neapdraud Odesu, te Moldovā vairs neuztraucas, ka pēc Ukrainas Moldova varētu būt nākamā. Pagaidām visi cenšas par to nedomāt un nerunāt. Kad būs, tad risināsim. Sākumā, kad sākās karadarbība, bija vispārēja nervozitāte. Daudzi pat brauca prom, jo baidījās. Tagad tas viss ir norimis. Kamēr mums pienāks kārta, tas nav ticami. Taču te arī atzīst, Moldovas aizsardzības spēki ir ļoti vāji, jo tikai pavisam nesen tajos ir sākts investēt. Moldovas iepriekšējās prokrieviskās valdības paļāvās uz Moldovas neutralitāti. Moldova ir pārāk maz spēju, lai aizsargātu sevi no konvencionāla uzbrukuma. Tāpat laikā Krievijas sāktais karš ir devis milzīgu uzrāvienu Moldovas virzībai uz Eiropas Savienību. Viennozīmīgi, ka šis Krievijas iebrukums Ukrainā paradoksālā kārtā ir palīdzējis Moldovai. Protams, vienlaikus tas arī traucējis Moldovai, jo viņš ir bijis, sekas tam ir bijuši arī milzīgā bēgļu plūsma, taču Eiropas integrācijai tas ir palīdzējis, tas ir jāatzīst. Bet reizē ar jauno uzrāvienu ceļā uz Eiropu ir pieaugusi arī Krievijas vēlme noturēt Moldovas daudznacionālo un dažādi noskaņoto sabiedrību savā ietekmes lokā. Krievija joprojām šeit, Moldova ir spēcīga. Moldova šobrīd cīnās par labāku likumdošanu, lai cīnītos pret šo Krievijas propagandu. Bet tas nebūs dienu vai mēnešu jautājums. Tas parasti aizņem gadus. Cīņa par Moldāvu prātiem un sirdīm tagad rit pilnā sparā. Eiropas Savienība tikko paziņojas par īpašas misijas izveidi Moldovā, lai to stiprinātu krīzes vadībā, tāpat arī noturībā pret hibrīdu draudiem, tostarp kiberuzbrukumiem un dezinformāciju. Eiropas Savienības simbolika te redzama daudz vieta, bet pat Kišiņevā nemaz nerēķinot autonomo Gagauziju un separātisko Piedņestru, ne visi ir pārliecināti, ka tieši Eiropa un nevis Krievija ir Moldovas labākais draugs. Mēs esam veci, nezinām, mēs esam pieraduši dzīvot ar Krieviju. Ļubļu Rosiju, ļubļu... Mīlu Krieviju, mīlu Eiropu. Es nevaru izvēlēties un pateikt, tie ir labi, bet šie slikti. Es domāju, ka labāk ir neitrāli un ar mīlestību. Skaitļi gan liecina, ka Eiropa un nevis Krievija ir lielākais atbalsts Moldovas ekonomikai. Divas trešdaļas Moldovas eksporta iet uz Eiropas Savienības valstīm. Uz Krieviju 13 reizes mazāk. Protams, Krievijas ar saviem satelītiem, sadarbības partneriem noteikti mēģina ietekmēt arī politisko telpu. Tad caur atsevišķām partijām, vai nu tā būtu Šora partija, vai nu tā būtu sociālas partija, mēģina virzīt uz priekšu savus intereses arī politiskajā lauciņā. Jūtu to naudas plūsmu no Krievijas, jūtu visi tie sociālisti, tas Šors, es pateiktu, bet tādas vārdas televīzijā nemaz nevar teikt. Un visi atzīst, Moldova ir ļoti trausla un ievainojama valsts. Bet kamēr pie varas ir esošā proeiropeiskā valdība, uzsāktais kurs uz Eiropu turpināsies. Taču, ja šī valdība krīt vai Krievijai izdodas iekarot vairāk Moldāvu prātus un sirdis, viss vēl var mainīties. Iedomājieties, kas šeit būtu noticis, ja šo valsti joprojām vadītu Krievijas ielikteņi, kā tas bija 2000. Gados. Līdz 2020. Gadam. Moldova būtu kļuvusi par otru Baltkrieviju un Krieviju to izmantot kā placdarmu pret Ukrainu.
Tāpēc Moldovā ne tikai valdībai, bet arī iedzīvotājiem ir svarīgi redzēt ieguvumus, ko dotu virzība uz Eiropas Savienību. Jo daļa tos pagaidām nav gatavi pamanīt. Ilze Nagla, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Kišiņevas, Moldovā.